Tiem operas un baleta baudītājiem, kur iecerējuši tuvākajās dienās apmeklēt kādu no Latvijas Nacionālās operas izrādēm, nebūs iespējas redzēt izrādes visā to krāšņumā. Teātrī sabojājusies sistēmu, kura vada visus skatuves mehānismus. Vakar skatītā izrādē Apburtā princese varēja redzēt tikai 20% no paredzētajām skatuves dekorācijām un gaismas partitūrām. Šodien situācija mazliet uzlabojusies un vakar izrādē Don Žuans varēs redzēt 80% no režisora un scenogrāfa iecerēm. Latvijas Nacionālajā operā skaidro, ka saplīsusi skatuves mehānismu vadības sistēma, ar kuru darbina gaismas iekāršanas ietaises, stangas un ripu. Lai sistēmu nomainītu, būs nepieciešami aptuveni 100 000 latu.